Daugavas posmā no Jēkabpils līdz Zeļķiem Latvijas vides, geoloģijas un meteoroloģijas centrs trešdienas vakarā izsludināja sarkano plūdu brīdinājumu. Tas ir spēkā arī pat laban. Par aktuālo situāciju šajā rītā esam sazinājušies ar Jēkabpils novada domas priekšsēdētāju Raivi Ragaini. Labrīt! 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 Sakiet, lūdzu, vai ir izdevies apsakot, tā izskatās Daugavas krastus jau arī šorīt, un ko varat teikt, kāda tad šobrīd pat labāk ir tā situācija Jēkabpilī, un, protams, arī mums interesē pie Zeļķu tilta? Jā, nu šobrīd atrodos salas ciema Putnu kalnu ceļā, tātad ūdens pa nakti ir pie Zeļķiem krities apmēram par 30 centimetriem, tas ir upes cīņas ar pļaviņu lediem rezultāts, jo pa nakti un vakar viņa ir izlauzusi diezgan nopietnu platu joslu pļaviņās, un pa turieni tad ūdens lēnām iet prom, un šobrīd izskatās, ka trakākais, kas ir pilsētai, nu pilsētai nebija tā trakuma, bet te Krustpils pagastam, Salas pagastam, nu ir laikam aiz muguras, bet jāsaka, ka ir arī sākusi kustēties ledus aste, kas bija leipus Zeļķiem, un ja viņa nesablīvēsies, tad visdrīzāk šodien ūdens diezgan nopietni kritīsies. Bet kāds ir pat labam tas, nu, tas augstākais ūdens mērījums, pat labam jūs teicāt, ka ir krities vismaz pie Zeļķu tilta, bet kāds ir tas ūdens augstums un cik bīstams patiesībā ir? Ūdens jebkurā gadījumā ir tuvu sarkanajam līmenim, bet, kā es teicu, ir krities par 30 centimetriem, un ja nemaldos, šobrīd jau ir 9 20 ar, pie Zeļķiem. Paldies, jā, par šo 9,25 apmēram, jā. Jā. Starp citu, kā pašvaldība palīdz iedzīvotājiem plūdu laikā vai spēj visiem, kuriem nepieciešams tiešām arī palīdzēt? Katrā ziņā pašvaldībai grūtāk ir uzzināt, kuram ir jāpalīdz, bet tiem, kuriem ir vajadzīga palīdzība, tiem visiem palīdz. Ja cilvēki dod informāciju un ziņu, tad mēs uzreiz dodamies palīgā. Ir apzināti, principā, lielākoties visi mājasaimniecību iedzīvotāji. Vakar tika evakuēti seši cilvēki. Uz vakardienas vakar pusi bija aptuveni 55 mājasaimniecības ārpus, nu, kā saka, cietzemes, jā, tad nošķirtas no ārpasaules. Bet, jā, mēs esam piegādājuši gan degvielu, gan arī šorīt pārtikas pakas vedīsim, tā kā palīdzam, kā varam. Jā, no scenārija, protams, ka tiek modelēti dažādi. Kāds ir prognozes vai vēl nāksies cilvēks evakuēt? Nē, kā es minēju, šobrīd pļaviņās izskatās, ka Daugava ir atradusi ceļu, un ūdens līmenis krītas, un ledus aste arī ir izgājusi no iedzīvotāju ziņotā šorīt tātad no pļaviņām uz augšu, kas bija līdz Zeļķiem, ledus kustās, līdz ar to, ja viņa tur nesablīvēsies kaut kur, tad visdrīzāk, kad ūdens līmenis turpinās kristies. Bet ja nu tomēr ir iedzīvotāji, kuriem ir nepieciešamība evakuēties, atgādiniet, lūdzu, ko darīt, pie kā vērsties pēc palīdzības? Tātad iedzīvotājiem visiem ir apzvanīts un iedots numurs arī sociālajos, lūdzu sekot līdzi pašvaldības sociālajiem tīkliem. Šajos tīklos ir numuri, tātad pašvaldību pagastu saimnieki vai pagastu vadītāji, viņiem ir pirmā informācija un griezties pie viņiem visiem praktiski ir šo cilvēku numuri un tad nonāk tā informācija tālāk līdz mums. Jā, atceramies, ka pagājušajā gadā Jēkabpili plūdu skāra tiešām ļoti smagi bruka arī šīs aizsargdambis. Kā jūs teikt, vai ir izdarīts viss, lai šīs ziemas plūdus sagaidītu ar daudz spēcīgāku dambi, paraksturot arī to situāciju, kas tad pagājušā gada laikā tika darīts ar dambi? Nu, tātad pagājušajā gada laikā uzreiz pēc plūdiem tika dambis tika mēģināt sakārtot iespēju robežās, kamēr ūdens vēl nebija pat nokrities. Tad tika rudens sākumā noslēgts līgums par dambja būvniecību, nu, remontu, un jāsaka, ka mēs mēģinājām sakārtot šo dambi, lai viņš ziemu sagaidītu spēcīgāks nekā iepriekšējā gadā. Protams, ne visur tas ir izdevies, ir nu, darbi lielā apjomā jādara, bet uzskatām, ka dambis bija spēcīgāks nekā pagājušajā gadā sagaidot ziemu. Un tāpēc nebija tādu bažu par dambja izturību tik lielu, un arī ūdens līmenis pilsētā neuzkāpa šādos līmeņos, lai dambim kaut ko darītu. Viņš principā pilsētā bija knapi līdz dambim.
Ja tad sanāk, ka tas dāmas joprojām ir jāturpina stiprināt, bet tas nozīmē, ka tas ir iekļauts jau pašvaldības budžeta izdevumos šogad, vai tur tiks lūgts kāds palīdzīgs plecs no valsts? Nē, nē, mēs esam saņēmuši palīdzību no, no valsts un Eiropas Savienības caur Eiropas fondiem. Mums ir noslēgts līgums par dambiedu būvniecību gandrīz 17 miljonu apmērā, un tas ir jāizdara 14 mēnešos. Dažus mēnešus jau esam sākuši pagājušajā gadā. Šogad turpināsim, tad, kad ūdens nokritīsies, turpināsim šo stiprināšanu un būvniecību un pabeigsim nākošajā gadā. Un ko lai izdodas dāmas pēcināt, un paldies arī par aktuālās situācijas skaidrojumu. Sakosim līdz situācijai, bet lai tiešām visiem iedzīvotājiem izdodas palikt arī nedrošībā. Paldies par sarunu šorīt. Paldies. Paldies. Jēkabpils novada domas priekšādātājs ar Aivis Ragainis šorīt intervijā. Rīta panorāmā. Nu, kā viņš norādīja, jā, tātad nakts laikā ūdens līmenis ir krities par 30 centimetriem. Tātad, pie zaļu tilti, jā. Jā, pie zaļu tilti līdz 9 metriem 28 centimetriem. Ledus āste arī ir sākus kustēties. Nu, cerams, ka arī sablīvējums vairs neveidosies. Mm.